Sveiks, patērētāji! Mans vārds ir Lauris, un es tehnoloģiju guru jums saku, tā tik ir štēle! Pirms sākam apskatu vēlos jūs iedrošināt, nospiest zem šī kanāla spodziņas abonēt, tādējādi palīdzot man sasniegt manu šī gada mērķi, kas ir 2000 kanāla abonenti, kā arī ieslēgt paziņojumus, lai jūs vienmēr būtu pirmie, kuri uzzinās, kad ir augšpielādēti jauni video. Un, ka šis ir viss izdarīts, varam ķerties klāt apskatam. Dizainiski šis dators neatšķiras no citiem ZenBook datoriem. Izmērs ir manāmākā tā atšķirība. Tā pieejamā krāsa ir tikai šī zilā, kur ir skaista, bet jau ierasti nepraktiska, jo pirkstu nospiedumi ir tas, ar ko jācīnās nepārtraukti. Video filmēšanas laikā pēc katras pieskaršanās šim datoram bija jāslauka un jāpucē. Bet tā ir arī reāli vienīgā lieta, pie kuras tā pa lielam globāli var piekasīties. No citām dizaina niansēm uzreiz var arī pamanīt ErgoLift eņģi, kura piepaceļ datoru, lai būtu ērtāk rakstīšanas klaviatūras. Un pie klaviatūras arī uzreiz nedaudz pakavēsimies. Tās taustiņi ir ierastie čikleta tipa taustiņi, kuri, ja es kādreiz lietojas Asus dārgā gala laptopus, šķietīs diezgan pazīstam. Kas uz šī datora nešķiet līdz galam pazīstam, ir tas, ka šī klaviatūra ir tā kā saspiesta. Pie rakstīšanas pozīcijas un pirkstu attālumu būs jāpierod. Katrā ziņā pēc pāris dienām es personīgi biju vairāk vai mazāk pie tās pieredzes. Klaviatūra ir arī izgaismojama, ja nu gadījumā raksti tumsā vai zem segas, lai nu kāds nepieķer, ka tu tur īstenībā spaidi kaut ko priekš TikToka. Ekrāns šim datoram, ja tā var teikt, ir diezgan parasts un pieejams ir divās konfigurācijās – ar skārienu jutību un bez. Testa dators ir bez skārienu jutības, tam ir 14 solu Full HD panelis ar 92% ekrāns pret malu attiecību, un neskatoties uz to, ka tas ir parasts Full HD panelis, krāsas ir pietiekami akurātas un izteiktas. Asus raksta, ka šim esot 100% sRGB krāsu gamma. Tas noteikti palīdzēs video montēšanā vai kaut kādu fotogrāfiju apstrādē vai tādās lietās. Turpinot par uzbūvi un dzelžiem, Asus piedāvā šim modelim principā trīs dažādu paaudžu procesorus. Vecākā paaudze ir 8, jaunākā, protams, ir 10. Testa modelim gan ir vēl vecais 8. Paaudzes i7-8565U procesors, kurš vēl joprojām ir pietiekami jaudīgs, tomēr šie modeļi būs arī aprīkoti ar 10. Paaudzes procesoriem. Vispār konfigurācijā ir arī i5 procesori. Pērkot gan jāskatās uzmanīgi, kādu ņemsi. Zemāk ir link uz Datex, kur piemēram to var visus šī tie ZenBook 14. Sērijas modeļus apskatīties, kas vairāk vai mazāk arī būtu pieejami Latvijā. Videokarta visiem modeļiem ir gan iebūvētā Intel 620, gan Nvidia's MX250. Priekš šādiem ultra pārnēsājumiem datoriem ļoti spējīga videokarta, tomēr uzreiz teikšu, ka šis nav gaming dators, tāpēc nesagaidi super performanci spēlējot spēles. Tas noteikti nav šī datora pamatuzdevums. Operatīvās atmiņas datoram ir 8 16 GB konfigurācijā. Testa ierīce ir 16 GB LPDDR3. Cietie diski ir pieejami 256 vai 512 PCI Express 2 vai 1 TB PCI Express 4. Testa dators ir ar šo 1 TB, un tas ļoti priecē, jo tā tad vietas pietiks gan kaut kādiem video projektiem vai noscīt vieglākām spēlītēm. Tā ātrumu Samsung specifikāciju lapā ir minēta kā sekvenciālās lasīšanas 3200 Mbit/s un sekvenciālās rakstīšanas 2400 Mbit/s. Tātad cietais disks arī ir labs. Datora svars ir smieklīgi 1,2 kg un iekšā ir arī iepačkāta samērā liela un efektīva 50 Wh baterija un līdzināk 65 W mazītiņš baroklītis. Asus raksta, ka baterija turot līdz pēc 12,3 stundām pie izslēgta screenpada un ar 53% ekrāna spilgtumu. Manā gadījumā es patestēju vēl pāris scenārijos. Pirmais scenārijs bija YouTube un Netflix skatīšanās, pie gandrīz pilna ekrāna spilgtuma un 70% skaņu, un rezultāti ir sekojoši. Savukārt kaut ko spēlējot uz baterijas, ilgumi bija šādi. Bet tā kā šis nav spēļu dators, tad baterijas laiks spēlītēm šajā momentā ir sekundārs. Porti datoram ir pats minimums, kas būtu nepieciešams cilvēkam, kurš šo izmantotu kam vairāk par prezentāciju taisīšanu. Šajā pusē redzam USB 3.1 otrās paaudzes Type-C un Type-A USB ports, kā arī HDMI portu. Otrā pusē ir microSD kašu lasītājs. Es jau atkal būtu gribējis, lai šeit būtu piemēram parastais SD kašu lasītājs, bet nu, kā arī īstenībā Thunderbolt 3 ports droši vien arī būtu noderējis šim te datoram, kur droši vien Asus varēja mēģināt iemuķīt tiekšā tajā USB-C portā, bet nav, un tā, ka atkal noscīt neliels mīnusiņš priekš manis šim datoram. Pirms runāt par laptopa galveno feature, kas ir otrās paaudzes screenpads, vēl izskriesim cauri pāris testiem. TimeSpy testos augstākais rezultāts pie ieslēgta datora bija 1011. Vidējais bija aptuveni ap kaut kādiem 1500 punktiem. Baterijas režīmā savukārt augstākais bija 1007 punkti un vidējais arī kaut kur ap 1000 grozies. Tā, ka tas, ko varam uzreiz secināt, ir, ka pie piesprausta vada vai uz baterijas, datora veikspēja ir ļoti, ļoti līdzīga. Vēl pāris rezultātu spēlējot dažas datorspēles, ja nu gadījumā kāda tas interesē. Testam tika ņemtas CSGO, Witcher 3 un Civilizācija 6.
Oči! Nu un tad beidzot parunāsim arī par to ScreenPad 2.0, jeb atjaunoto versiju jau iepriekš redzētajiem ScreenPadiem. Neslēpšu, ka pirmā ScreenPad iterācija man nepatika, tā nešķita līdz galam pārliecinoša. Tīri no tehniskajiem datiem šis ScreenPads ir 5,65 colu Full HD+, respektīvi 2160x1080 izšķirtspējā, ar super IPS displeju un it kā 178 grādu skatīšanās leņķi. Šoreiz jāsaka, ka lai kaut ko tajā saskatītu, nevajag sēdēt tā, kā tev būtu iesprausts miests, nezinu kaut kur. Bet īstenībā tu tīri relaksēta vari kaut vai atgāzties krēslā un diezgan labi vēl īstenībā redzējis, kas notiek uz šī mazā ekrāniņa. Tieši tāpat kā citiem ScreenPadiem, arī šim var ekrānus novilkt lejā, ja grib paralēli skatīties kādu video vai lietot to kā papildus navigācijas logu kādai no Office programmām. Tomēr, lai kaut ko lasītu stāpie standarta uzstādījumiem, burtu izmērs tomēr vēl joprojām šķita nedaudz par mazu. Dažas mājaslapas grūti optimizējās priekš šī ekrāna. Izmantot to kā kalkulatoru vai ievadīt ciparus, bija jau labāk nekā iepriekšējai versijai. Jaunums šim ScreenPadam ir tas, ka vari arī ar roku rakstīt, un tevis rakstīto mēģinās arī autokorekciju izlabot. Ka netika atpazīts. Ir Asus datori, kuriem ScreenPads ir vairāk attīstīts un piedāvā plašāku funkciju klāstu, bet šoreiz jāsaka, lai arī ir pāris lietas, pie kurām piesieties, tomēr uzlabojums ir jūtams. No tādām kaitinošākām lietām jāmin tas, ka brīdī, kad ScreenPads ir ieslēgts, tas negrib ļaut pa to braukāt kā pa normālu skāriem palikni. Bet tas ir ar trīs pirkstu pieskaršanos, tā kā jādeaktivizē. Iepriekšējās versijas tomēr atļāva to braukāt normāli. Kopumā jāsaka, ka divējādas sajūtas. Uzlabojumi kopumā tomēr ir nākuši pa labu šim ScreenPadam, tomēr ir jāsaka, ka kaut kādas lietas ir nedaudz vai nu aizmirstušās vai arī ar kaut kādu nodomu izlaistas šai te iterācijai, kas ļoti labi strādāja un tiešām bija apsveicami iepriekšējām versijām. Nu nezinu, varbūt, ka tiešām aizmirst, varbūt, ka tiešām man nezinām iemeslu vai nesaprotam iemeslu dēļ, tika izņemta sārā. Einu sazin. Visā visumā dators tiešām ir ļoti labs un ir tāda ļoti laba prēmijuma uzbūves kvalitātes ziņā alternatīva MacBookiem. Tas ir viegls, tas ir jaudīgs, tas ir kluss, ar labu baterijas darbības laiku. Tam nebija pārāk daudz lietu, pie kurām piekasīties, kā jau tu manī video laikā, bet tomēr bija kaut kādi tādi, nu, mazāki sīkumi, kas atkal tīri individuāla preference, kādam varētu šķist big deal, kādam varētu atkal šķist, var dzīvot. Bet jebkurā gadījumā šādu te nesājot līdz tu tās varu nejutīsi, tev nebūs nepatīkami ar to strādāt un viss būs pa lielam kārtībā. Nu jā! Un ar šo tad secinājumu arī video ir noslēdzies, es no sirds kārtējoreiz pasakos par tavu veltīto uzmanību noskatoties šo video. Kā alaži neaizmirst nospiest abonēt un ieslēgt notifikācijas vai paziņojumus šim kanālam, lai nepalaistu garām nākotnē augšupielādētos video. Droši noskaties arī kādus no YouTube ieteiktajiem video, vai arī, ja tev kaut kas interesē šajā kanālā, droši pameklē citus video un arī tos noskaties. Nu jā, tas laikam arī ir šoreiz viss uz tikšanās nākamajās video. Atā!